Kopš senseniem laikiem aizdot naudu ir bijis viens no gudrākajiem un ienesīgākajiem veidiem, kā izmantot savus uzkrājumus. Šodien finanšu tirgi ļauj jebkuram aizdot naudu pasaules lielākajiem uzņēmumiem un valstīm. Tā ir iespēja, ko piedāvā obligācijas jeb parādzīmes. Kā strādā obligācijas un kad tās izmantot, skaidrosim šodien Indexo akadēmijā. Obligācija jeb parādzīme ir vērtspapīrs, kas apliecina, ka tev ir tiesības saņemt no šī vērtspapīra izdevēja procentu maksājumus un pamatsumu tajā brīdī, kad aizdevums tiek atmaksāts. Atšķirībā no akcijām, obligācijas nedod tev īpašuma tiesības uz uzņēmumu. Tam ir gan sliktā puse, gan labā puse. Sliktā puse, protams, ir tāda, ja uzņēmumam iet ļoti labi un viņš pelna daudz un maksā dividendes, tu kā obligāciju turētājs no tā vairāk nepelnīsi. Tu saņemsi tikai savus procentus un pamatsumu. Labā ziņa ir tāda, ka ja uzņēmumam iet slikti un viņš nespēja izmaksāt dividendes, kamēr vien neiestājas maksāt nespēja, obligāciju maksājums viņam ir jāveic tāpatās. Tā kā tava nauda ir lielākā drošībā nekā tad, ja tu esi akcionārs. Arī tajā situācijā, ja iestājas maksāt nespēja un uzņēmums vienkāršā valodā bankrotē, vispirms naudu atpakaļ saņems aizdevēji, obligāciju turētāji un tikai tad, ja kaut kas paliks pāri, naudu saņems akcionāri. Lai izprastu obligācijas, ir jāsaprot trīs termini – nomināls, kupons un tirgus cena. Obligācija nomināls ir pamatsumma, kuru obligācija turētājs saņems atpakaļ obligāciju dzēšanas brīdī, atmaksas brīdī. Ja, piemēram, obligācijas nomināls ir 1000 eiro, tad atmaksas brīdī par katru obligāciju tu saņemsi 1000 eiro. Obligāciju kupons ir procentu likme, kuru maksā obligācijas. Procentu likme rēķina no pamatsummas jeb nomināla. Piemēram, ja obligācijai nomināls ir 1000 eiro un procentu likme ir 5%, tad gadā tu saņemsi 50 eiro procentos. Faktiski gan ņem vērā, ka dažas obligācijas izmaksā procentus reizi gadā, dažas divas reizes gadā un citas vēl citos laika periodos. Obligācija tirgus cena ir faktiskā cena, par kuru konkrētā brīdī tu vari iegādāties obligācijas. Šo cenu parasti izsaka procentos no nomināla. Piemēram, ja cena ir 99, tad tu vari iegādāties šo obligāciju par 99% no nomināla vērtības. Un tagad piemērs, kas saliek visus šos terminus kopā. Ja tirgu ir pieejams 5-garīgas obligācijas ar nominālu 1000 eiro, kuponu 5% un cenu 99, tas nozīmē, ka tu šīs obligācijas var iegādāties par 99% no 1000 eiro, jeb 990 eiro. Savukārt katru gadu tu saņemsi 5% no 1000 eiro, jeb 50 eiro. Obligācijas ir piemērots ieguldījums situācijās, kur tu gribi ieguldīt ar samērā zemu risku, ar diezgan lielu pārliecību, ka tu pēc noteikta laika perioda dabūs atpakaļ to pašu summu, ko tu ieguldīji, plus kādus procentus. Īstermiņā obligācijas bieži ir ļoti pievilcīgs ieguldījums, jo īstermiņā citi ieguldījumi veidi, kā piemēram akciju tirgus, ir ļoti riskanti, mēdz piedzīvot lielas svārstības. Ja tev piemēram pēc 3 gadiem vajag naudu, bet tu ieguldi akciju tirgu, var pienākt šis brīdis un tu var konstatēt, ka tava ieguldījuma vērtība ir kritusi pa pusi un tās naudas tur vienkārši vairs nav. Savukārt, ja tu ieguldi kvalitatīvās obligācijās, tad var būt diezgan droši, ka vēl pēc 3 gadiem šī nauda tavā kontā būs un tu viņu varēsi izmantot. No otras puses, ja tu ieguldi uz 20-30 gadiem tiešām ilgtermiņā, tad ieguldīt obligācijās jeb parādzīmēs parasti ir kļūda, nepārāk izdevīgs lēmums. Tādēļ, ka obligāciju ienesīgums ir samērā zemāks nekā, piemēram, akciju ienesīgums, un šo ienesīgumu lielā mērā parasti apēdīs inflācija. Tāpēc, ja tu ieguldi ilgtermiņā, neskaties obligāciju virzienā, bet īstermiņā tā ir ļoti pievilcīga ieguldījuma iespēja.